Amerikāņu apvidus auto armijas vajadzībām Hammers, tas ir prestižs, drošība, fenomenāla caurgājība un fantastisks resurss 1 miljonam kilometru, kas kopā ar nerūsējošu virsbūvi padara to mūžīgu. Ja agrāk sekmīga autovadība bezceļa apstākļos bija atkarīga gan no auto, gan vadītāja prasmes, tad jaunā pretbuksēšanas sistēma TT4 ļauj praktiski pilnīgi paļauties uz auto. Lai jūs varētu pārliecināties, ka Hammers ir tieši jūsu auto, mēs piedāvājam pieteikties testa braucienam. Nopērkot Hammeru, jūs saņemsiet garantiju 2 gadiem vai 100 000 kilometru nobraukumam, kā arī kvalificētu pēcgarantijas apkalpošanu. Hammer ir kļuvis pieejamāks jums. Hammer salona adrese Rīgā, Dārzciema 60A, tālrunis 7 800 133.